Čau! Ar tevi Rojs no Piparsalē. Šodien parunāsim par Japāņu saldumiem. Japānā saldumi, tāpat kā sushi, ir īpašs kults. To ir daudz un dažādu veidu. Lai pastāstītu kaut vai par daļu no Japāņu saldumiem, būtu vajadzīga vesela sižetu sērija. Tāpēc šodien es pastāstīšu par, manuprāt, interesantākajiem saldumiem, kas sastopami Japānā. Runājot par Japāņu saldumiem, nevar nepieminēt cepumu stienīšu spoki. Sākotnēji šie cepumi bija Japāņu bērnu un jauniešu mīļākie saldumi. Taču nu jau 50 gadus šie saldumi ir populāri visā pasaulē. Tradicionāli poki nūjiņas tiek piedāvāts ar klasisko šokolādes glazūru, ar zemiņu glazūru, mače zaļā tēja, kas ir Japāņu tēja, medus glazūru, kivī, mango, meleņu, banānu, zemiņu ar zemiņu krēmu, ar mandelēm un ar rūgto šokolādu. Man šeit ir divi tradicionāli veidi, viens ir ar maču un otrs ir ar tumšo šokolādi, bet man šeit ir vairāk arī tāds netradicionāls, amerikānisks, ar Oreo garšu. Vispirms mēs pagaršosim ar mačas. Šeit ir šāda paciņa. Vērsim vaļā. Smaržo pēc mačas. Un šādi izskatās poki, man divi ir salipuši. Interesanti, ka šīs nūjiņas nosaukums radies dēļ tā, ka pārlaužot vai pārkošot šo nūjiņu, jābūt tādai skaņai. Pok, pārbaudīšu. Bija līdzīgi. Garšo pēc mūsu Rīgas salmiņiem, tikai tā glazūra piedod tādu mačas un baltā šokolādes garu. Tagad pagaršošu ar šokolādes garšu. Interesants fakts. Kompānijas pirmsākumos šie cepumu stienīši tika ražoti bez glazūras, ar mērķi, kad mājās var mērcēt pats šokolādē. Bet laikam ejot, kompānija sāka piedāvāt šos stienīšus ar dažādām glazūrām. Šokolāde kā šokolāde, bet ir garšīgi. Un trešā garša ir Oreo cepumu garša. Kā jūs ievērojāt, šie cepumi nav līdz galam apklāti ar glazūru. Tas nav aiz skopuma, bet gan lai rokas paliktu tīras un nenosmērētos. Tagad es saprotu, kāpēc šie cepumi ir iekarojuši visu pasauli. Viņi tik tiešām ir garšīgi. Nākamo degustēju Japāņu saldumu mochi, kas ir faktiski rīsu keks. Ir vairākas garšas, bet es šodien izvēlējos zemeņu. Tradicionāli mochi gatavo uz jauno gadu un to dalas starp ģimenes locekļiem ar laba vēlējumu. Tad es jums arī novēlu kaut ko labu. Es nesaprotu, kas tas ir. Viņš kaut ko atgādina. Es tūlīt mēģināšu saprast, ko atgādina tādu zemeņu jogurtu, visticamāk. Pēc ārpuses atgādina tādu tā kā pelmeni taisītu no rīsu miltiem. Iekšpusē ir tāds krems, kas ļoti pēc garšas. Atgādina tādu biezpiena masu ar zemeņu ievāriju. Vairāk līdzinās tādam saldējam krējumam. Man garšo. Tagad ķersimies pie, manuprāt, interesanta dzēriena. Tas, var tā teikt, ir gāzētais piens. Tā jau šo sauc par krēma sodu. Šis ir ar jogurta garšu. Atgādina tādas piena sūkalas ar putiņām pa virsu. Smaržo pēc tonika. Arī garšo pēc tonika ar tādu jogurta piegaršu, tāda meleņu jogurta piegaršu. Man garšo, manuprāt, šis ir superīgi. Nu, Latvijas piensaimnieki, kārums, baltais un visi pārējie, varat izdomāt ko līdzīgu. Nu lūk, esmu ticis līdz, manuprāt, šodienas interesantākajam produktam. Šis ir Karijas Ramun. Tā ir Japāņu limonāde, tāda kā sodas ūdens, ar karija garšu. Ražotājs iesaka šo produktu tikai cilvēkiem, kam patīk eksperimentēt. Izklausās pēc manis. Daudzi nezin, kā šo pudelīti atvērt, tāpēc es jums parādīšu, lai jūs nenokļūstat neveiklā situācijā.
Oi, nonāca jau uzreiz. Šeit pudeles skakliņā iekšā ir marmora bumbiņa, kura aktivizēs sagāzēšanās procesu. Tātad mums vajadzēs piespiest šo knipsīti tā, lai bumbiņa nokrīt, un vajadzēs pieturēt, lai sagāzējas. Aiziet! Turam! Mums bišķi pārgāja pāri malām, bet tas ir kārtībā. Viss kārtībā. Tātad, kā jūs redzat, jūs droši neredzat, bet šeit ir bumbiņa, kurā, kur ir bumbiņa? Gāzes es te redzu, laikam esmu izdarījis visu pareizi. As, datorā ir iespējams grūti saskatīt, bet šeit ir tā marmora bumbiņa. Atgādina mūsu limonādi, tikai tas karijs piedod tādu patīkamu asumiņu, man ļoti garšu. O, redz, ka tu esi noskatījies līdz šim brīdim, tu esi malacis. Abonē manu kanālu, spielaik zem šie video un ieraksti komentāros, kuru no šiem saldumiem tu vēlētos pagaršot. Un kādu no jūsu vēlmēm es piepildīšu. Paldies, ka skatījies, ar tevi bija Rois no Piparsalē, atā!